Mani sauc Gins Bērziņš, nodarbojos ar kamniņu sportu, mācos Murjāņu sporta ģimnāzijā. Un par kamniņu braucēju es kļuvu jau no pašas mazotnes, kad atbalstīju savējos caur televizoru ekrāniem. Pats neatceros, kāpēc tā darīja, jo bija ļoti maz. Un tāds arī aizgāja gaitā, ka izmēģināju pamēģināt. Baigā rutīna ir, divi treniņi dienā, skolas laikā pa starpām var mācības. Un tā, jā. Vasaras laikā ir pat reizēm 3-4 treniņi. Mums sanāk arī tā, ka mēs kavējam stundas, tā kā pēdējās. Mēs braucam, atprasamies ātrāk un braucam uz estikādi. Un te notiek treniņi kopīgi ar būsu visi. Trenēju startu, lai būtu labāks starts. Starts ir 70%, var teikt, no tava rezultāta finišā. Tas viens no svarīgākajiem kamniņu sportā.